Vērtībām un tā nozīmē ir mainīgs raksturs. Bieži vien attiecīgā laikmeta izcilības tiek novērtētas nevis to radīšanas laikā, bet gan daudz, daudz vēlāk. Mūsdienās vērtību vērtēšana nereti notiek sociālo tīklu like vai dislike līmenī. Simboli, kuru nozīme kopš senās Romas gladiatoru cīņām arī ir mainījusies. Mākslas dienas Latvijā, kas aizsākušās 1959. Gadā, ir atskaites punkts, lai varētu aptvert gandrīz 60 gadu garumā mākslas attīstību, nozīmi un to, kas māksliniekam un sabiedrībai šķiet vērtīgs vai interesants. Šī ir tā vienīgā reize, mēs sakojam tradīcijai, kad izstāde netiek žūrēta. Kad praktiski tiek izstādīti visi mākslas darbi, ko mākslinieki ir atnesuši, ko mākslinieki ir domājuši un paredzējuši šai izstādēji. Mēs viņus arī izstādām. Nu, protams, mākslas izstādes iekārtotais ziņā ir varbūt šī te eksponēšanas vieta. Bet tā visi 70 autoru darbi, kas ir atnesti, visi ir eksponēti. Ir būtiski uzsvērt, ka piedalās mākslinieki seniori, kuriem jau pār 90 no vienas puses, un pavisam jauni iesācēja autori, kas nāk, kas ir mākslas akadēmijas audzēkņi, kas kur tā, teiksim, mākslas gan redzējums, gan mākslas dzīve vēl top. Ja, un tas ir tas interesantākais redzēt šo pārlūku, kāda tad, un konstatēt, kāda tā vizuālā māksla, tā, kas pie mums ir pārstāvēta, kāda viņa ir, kādas ir tematika, kāda ir tehnika, kas tieši ir autoriem interesants. Šeit mēs redzam arī iekārtojumā mākslinieka Jāna Purcena šo te parafrāzi par mēdīju tīkliem. Un kad mēdīju tīkli viņi gan aprī mākslu, gan arī viņu, teiksim, uzrāda pēkšņi un varbūt negaidot un piešķir varbūt mākslas darbam, kas to varbūt nemaz nav tik ļoti pelnījis unikālo popularitāti.